sēdēt un nedarīt neko. Kas var būt labāks? Tā domājam mēs katrs, līdz brīdim, kad nekā nedarīšana ir kļuvusi par ikdienas sastāvdaļu. Kāpēc tā? Atbilde pavisam vienkārša. Esam kļuvuši par bezdarbniekiem. Es divus gadus jau strādāju firmā, ļoti lielā firmā. Mēs esam kaut kādi 700 darbinieki, ļoti jauka firma. Un tad es izdomāju pirms divām nedēļām, kad es vairs negribu tur strādāt. Un es uzrakstīju atlūgumu. Tu strādā kaut kādu vienu darbu. Nu, iesākās tāda rutīna. Vienā darbā, teiksim, es biju jau pabeigusi visus tādus pienākumus, ka man vienkārši jau atklāt runāt, tur vairāk nebija ko darīt. Man palika garlaicīgi, jo es visas tās programmas biju sagatavojis un visa jau informācija leca pati pa sevi, to, ko es agrāk iepriekš to koordinēju. Ja? Nu, tur man, teiksim, palika netika interesanti. Es nolēmu, ka man kaut kas jāpamaina. Otrais arī bija tā, ka es vispār sfēru mainīju, es biju nekustamo īpašumu pārvaldnieks un sagribējās vispār kaut ko citu. No tās dienas, kad man beigsies līgums, es eju uz bezdarbniekiem, es reģistrējos un būtībā dzīvoju 3 mēnešus pilnīgā laimē mājās, nedarot absolūti neko, jo man valsts par tām maksās esmu ļoti priecīga. Daudziem liekas, ka, nu, ja es nestrādāju vai, teiksim, es nostrādāju noteiktu periodu, un tagad es esmu tā godam nopelnījis savu bezdarbnieka pabalstu, un es tagad 9 mēnešus atpūtīšos, saņemšu pabalstu, vai cik jauki. Ja es nepieteikšos, man pašai būs par sevi jāmaksā, taču kur es ņemšu tā naudu, lai par sevi parūpētos. Tas nav reāli. Pirmo brīdi paliec pilnīgi bez iztikas, jā, un skaidrs, ka tas bezdarbnieku pabalsts, viņš arī ir domāts tādām situācijām, lai palīdzētu tam cilvēkam kādu brīdi uzturēt sevi, kamēr viņš nav atradis to nākamo darbiņu. Pirmo 10 dienu laikā kopš tava līguma beigšanās ir obligāti jāpiesakās, citādi viņi tev tur baigi maz maksās, cik es esmu dzirdējis. Pabalsta izmērs ir atkarīgs no samaksātās sociālās iemaksas un no stāža. Strādāt oficiāli ir ļoti izdevīgi. Tev ir apdrošināšana, ja tev ir laba kompānija, tev ir... Šitās B lapas apmaksātas slimības, nu, ļoti labi tā, ka ja vajag darbu tikai oficiāli. Uz VSA aizgāja ļoti liela ienākuma no manis katru mēnesi, tā tad man bezdarbnieks būs ļoti liels. Bezdarbnieka status dod arī dažādas iespējas, kuras liederīgi izmantojot cilvēki var apgūt jaunas prasmes un pavisam ātri iekārtoties darbā. Es esmu dzirdējis, ka bezdarbniekos ir kaut kādi kursi. Man interesē vācu valodas kursi. Varbūt varētu tos pameklēt, bet noteikti, kad kaut kad rudenī atkal sākšu strādāt, kur, man nav nejausmas. Profesionāla apmācība, tās ir tās profesijas, tas ir tā apmācība, kur rezultātā var iegūt kādu no profesionālo kvalifikāciju cilvēks. Neformālā apmācība, tas ir valodas, datorprasmes. Izgāju auklīšu, tādi bija kursi, pēc kura tiešām dod Eiropas certifikātus. Katru gadu Labklājības ministrijas speciālā komisija izskata profesiju sarakstu, kurās vajadzētu apmācīt bezdarbniekus uz nākamo gadu. Apmēram 30 pat pēc profesionālās līdz 40% cilvēku iekārtojas darbā pēc kursiem pirmo 6 mēnešu laikā. Arī Renāta ietilps šajos 30%, jo jau pēc pāris mēnešiem, kas bija pavadīti bezdarbnieces statusā, viņa veiksmīgi tika darbā turpat nodarbinātības valsts aģentūrā. Pēc bezdarbnieka status arī iestājos, iesūtīju savu CV, iestājos konkursā, izturēju viņu un tagad jau otru gadu jau strādāju tur kā darbinieks. Ja? Tā kā no abām pusēm es to zinu. Jebkurā gadījumā iegūtās zināšanas, iegūtās prasmes ir tās, kas viņam palīdzēs agri vai vēlu vai jebkādā variantā nu, darba tirgū. Pašreiz valstī kopumā uzskaitē ir vairāk 86 tūkstoši bezdarbnieku. Ikdienu piesakās un iegūst bezdarbnieka statusu vairāk kā 1000 cilvēku. Lai gan pēdējo gadu laikā bezdarba līmenis Latvijā ir strauji krities, bezdarbnieku skaits joprojām pārsteidz.
Bet ir citreiz tā, teiksim, tiešām, ka cilvēks atnāk, viņam izglītība ir pavisam citā sfērā, ja? Un viņam pēkšņi viņš saprot, ka viņš negrib tur. Viņš ir nomācījies, naudu ieguldīt, bet viņš negrib. Viņš atnāk pie mums, izmācās tajos kursos, ja? Un strādā jau pa šo profesiju. Tikai varu visiem novēlēt, lai katrs atrod to savu īsto vietu, bet reizē atceras, ka nu, mūsdienu pasaulē, protams, tas nebūs uz visu mūžu viena profesija. Un vislabākie ir 3-4, tad pavisam droši dzīvē.